Latvijas Loto izložu studijā viss ir sagatavots šī vakara izlozēm. Aicinam studijā mūsu raidījumu vadītāju Noru Monu Šēneri. Labvakar! Te es esmu, lai nākamajās minūtēs kopā ar jums piedzīvotu daudz labu lietu. Mēs izlozēsim skaitļus, noskaidrosim, cik vērtīgas kļūs uzkrājuma prognozes. Un uzzināsim arī Moment Loterijas miljons papildspēles oktobra izlozes rezultātus. Kurā šoreiz ar 1000 eiro laimestiem sveiksim 8 tās dalībniekus. Bet tos, kuri šovakar nav reģistrējušies nevienai izlozē vai papildspēlē, aicinu vienkārši just līdzi un priecāties par citu veiksmi. Runājot par veiksmi, vai aizvadītā nedēļa mūsu Moment Loteriju dalībniekiem ir bijusi veiksmīga? Pat ļoti. Un kā jau katru sestdienu, es ar lielu prieku pastāstīšu par nedēļas laikā Moment Loterijās laimētajiem vērtīgajiem un ļoti vērtīgajiem laimestiem. Mans pirmais stāsts būs par diviem Moment Loterijā bagāts laimētiem 3000 eiro laimestiem. Kopā šajā Moment Loterijā tik vērtīgs laimests ir laimēts jau 366. reizi. Atgādinu, ka bagāts ir tā Moment Loterija, kurai ir arī papildspēle. Tātad jūs savai nelaimējušajai biļetei varat dot vēl vienu iespēju atnest laimestu. Nākamā rezultātu paziņošana jau trešdienas vakara izložu raidījumā. Arī 100-gadus loterijas dalībniekiem ir bijusi veiksmīga nedēļa. Ir laimēti vēl 2 10 000 eiro laimesti. Man vienmēr interesē, zem kuriem simboliem tiek atrasti vērtīgākie laimesti. Šoreiz tie bija zem simboliem lilijas un skijorings. Taču ar to aizvadītās nedēļas veiksmes stāsti nebeidzas. Divās Moment Loterijās tika laimēti to lielākie laimesti. Oho! Tiešām veiksmīga nedēļa. Manuprāt, ik viens, kurš piedalās Moment Loterijā, cer, ka tieši viņam tiks pats vērtīgākais laimests. Un tieši tas ir piepildījies kādam Moment Loterijas monētas dalībniekam. Tika laimēti 10 000 eiro. Un šo veiksmes stāstu sēriju noslēgsim ar aizvadītās nedēļas vērtīgāko stāstu. Kādam Moment Loterijas 4 gada laika dalībniekam izdevās laimēt šīs Moment Loterijas lielāko iespējamo laimestu – 55 000 eiro. Varu tikai iedomāties, cik priecīgs un gaidīts brīdis tas bija. No sirds sveicam visus laimētājus un novēlam, lai veicas arī turpmāk. Savukārt es vēlu veiksmi visiem papildspēles Viking Loto 7-vietīgais auto dalībniekiem. Jo jau nākamo trešdien notiks kārtējā izloze, kurā 2 tās dalībnieki katrs laimēs 1000 eiro, bet viens kļūs par 8. Pretendentu uz jauno un ietilpīgo automašīnu. Bet jau tūlīt mēs palūkosimies, kādi aizraujoši notikumi risinājās vakardienas Eurojackpot izlozē. Lai notiek! 13. Oktobra Eurojackpot izlozē varēja laimēt 52 miljonus eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 16, 23, 30, 37, 41 un papildu skaitļi šajā reizē 2 un 9. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Cik vērtīga ir 17. Oktobra Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze? Tā kā tika uzminēti visi 5 skaitļi un abi papildu skaitļi, tad nākamās otrdienas Eurojackpot izlozē jau atkal sākam ar 10 miljoniem eiro. Izložu vakar turpināsim ar Jokers veiksmīgajiem cipariem. Lai pretendētu uz laimestiem šajā izlozē, svarīgi ar jā atzīmēt dalību un pēc izlozes salīdzināt kupona numura ciparus. Jo vairāk cipari no beigām sakrīt, jo vairāk naudas būsiet laimējuši. Vai laimests būs arī tad, ja sakritīs pēdējie 2? Protams, tad būs laimēti 15 eiro. Bet es novēlu, lai kādam izdotos laimēt Jokers lielāko laimestu – 150 000 eiro par sakritušiem pēdējiem 6. Jokers izlozē mēs noskaidrosim arī Latloto izlozes papildskaitli. Tas norādīts jūsu Latloto 5 no 35 izlozes skvītī arī tad, ja Jokers šovakar nemaz nav spēlēts. Un veiksmes gadījumā tas jūsu Latloto laimestam pieskaitīs vēl 100 000 eiro. Jokers pirmais cipars 3, otrais 9, trešais 9, ceturtais 0, piektais 9. Un sestais, kas ir arī papildu skaitlis, 8. Papildu spēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 399098.
Kad papildskaitlis zināms, ir īstais brīdis Latloto 5 no 35 izlozēji. Šobrīd papildskaitli noliekam malā, jo vispirms palūkosim, vai kādam ir izdevies un paveicies savās izložu kvītīs atzīmēt tieši tos 5 skaitļus, kuri būs redzami uz 5 izlozētajām bumbiņām. Un ja būs izdevies, tad varēsim kādu sveikt ar laimētiem vairāk nekā 77 tūkstošiem eiro. Tieši tik liels ir šī vakara Latloto uzkrājums. Un tad nu gan ir īstais brīdis salīdzināt papildskaitli. Un ja nu arī tas ir sakritis? Tad ir laimēts šī vakara lielais laimests. Latloto uzkrājums plus papildskaitļa 100 tūkstoši eiro, pavisam kopā 177 tūkstoši 874 eiro. Latloto 5 no 35 pirmais skaitlis ir 27. Otrais 13, trešais 26, ceturtais 4, piektais 16. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 4, 13, 16, 26, 27 un papildskaitlis šovakar ir 8. Vai esat gatavi uzzināt šī vakara Joker 7 ciparu kombināciju? Esmu droši, ka ik viens, kurš piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, ir izdarījis atzīmi arī par dalību Joker 7, ar nepacietību gaida, kad varēs salīdzināt ciparus un uzzināt, vai šovakar ticis kāds laimests. Arī šajā izlozē, līdzīgi kā Jokers, svarīgi ir kupona numura cipari. Taču ciparu vairāk un arī laimesti vērtīgāki. Un varbūt jau šovakar kādam sakritīs visi 7 un tiks laimēts Joker 7. Septiņi vērtīgākais laimests 750 tūkstoši eiro. Joker 7 pirmais cipars 0, otrais 6, trešais 9, 4. 9, 5. 1, 6. 3, 7. 0. Papildspēlē Joker 7 šovakar laimējoši kupona numura cipari 069 913 0. Vai mūsu izložu dalībniekiem šis ir bijis veiksmīgs vakars? Jūsu uzmanībai izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Izložu vakaru noslēgsim ar Moment Loterijas miljons papildspēles oktobra izlozes rezultātiem. Moment Loterijā miljons iespējams laimēt līdz šim Latvijas Moment Loteriju vēsturē lielāko iespējamo laimestu 1 miljonu eiro. Un šo vienu no lielajiem laimestiem šopavasar laimēja kāda finanšu jomā strādājoša kurzemniece. Un mēs vēl joprojām gaidām, kad kāds veiksminieks laimēs otru miljonu vērto laimestu. Taču, ja jūsu miljonas biļetēs nav bijis neviena laimesta, tās varat piereģistrēt papildspēlē. Un tie, kas tā ir izdarījuši, ir rīkojušies tālredzīgi. Varbūt tūlīt uzzināsiet, ka esat laimējuši 1000 eiro. Cik biļetes tika piereģistrētas šī mēneša izlozē? Šoreiz izlozē piedalījās 25 810 nelaimējušas miljonas biļetes. Un mums ir zināmi visu 8 veiksminieku vārdi. Šodien 1000 eiro ir laimējuši Egils Varlāmovs, Valentīns Biruks, Aina Adadurova, Mārtiņš Jespers, kā arī Ronalds Rebans, Pāris Laguļļevska, Pēteris Strautiņš, Sandis Kipens. Nu re, vēl viens izložu vakars kopīgiem spēkiem veiksmīgi aizvadīts. Tā ir. Esam izlozējuši skaitļus, noskaidrojuši uzkrājuma prognozes un nosaukuši Moment Loterijas miljonus papildspēles veiksminiekus. Un arī veiksmes stāsti ir izstāstīti. Tik tiešām viss, kas bija šim vakaram paredzēts, ir paveikts. Un no arī es varu sākt doties baudīt brīvdienas. To novēlu arī jums, lai jums jaukas un mierīgas atlikušās brīvdienas un patīkamiem pārsteigumiem bagāta nākamā darba nedēļa. Atā! Veiksmi un izdošanos!